Sveiki! Sveicināts Kokļu spēles skolas Kokļu mežs YouTube kanālā. Mēs stāstam visu par un ap koklēm un koklēšanas tēmu. Šodien domāju iesākt jaunu sēriju ar video, kur mēs stāstīsim par mūsu pašu komandu. Lielākā daļa no Kokļu mežu komandas mēs arī esam koklētāji, spēlējam, darbojamies, mācam un darbojamies ar jums visiem. Un pamazām parādīsim, kas tad mēs esam aiz šī te kokļu meža organizēšanas un notikumiem. Sāksim ar mani pašu. Es esmu Ansis un esmu šo visu skolu dibinājis un izveidojis, un tad es gribēju jums pastāstīt, kā tad es līdz šim te nonācu. Pirms 10 gadiem pirmo reizi paņēmu kokli rokās, nu negluži varbūt pirmo reizi, bet paņēmu kokli rokās tādēļ, lai mācītos. Bet nu sākās, es domāju, ka tas viss krietni agrāk. Mani vecāki ir folkloras kopu vadītāji, un līdz ar to es visu dzīvi esmu bijis folkloras kopās, pasākumos, nometnēs, konkursos, nu visur, kur esmu audzis un darbojies tieši šajā te lauciņā. Un ar laiku es biju samācies spēlēt daudz dažādus instrumentus. Man liekas, ka es mācēju spēlēt kādus 10 instrumentus vismaz. Es varu mēģināt uzskaitīt. Es mācēju spēlēt bloku flautu, tāšu taures. Tad es mācēju spēlēt dūdas. Pužam instrumenti bija mans sākums. Es mācījos muzikas skolā klarneti, līdz ar to drusciņi arī klavieres bija. Tad es mācēju spēlēt attiecīgi vienu mazu brīdi arī mandolīnu, arī akordionu un armoņikas uz brīdes. Tā kā spēju kaut ko nospēlēt. Mutes armoņikas spēlēju. Nu, un ir vēl kaut kādi instrumenti, kurus es tā kā, ja padomātu, tad varētu atcerēties. Bet, nu, pirms 10 gadiem es to visu aptuveni mācēju spēlēt, bet koklēji es pieskāries nebiju. Pirms 10 gadiem tad bija tāds notikums, ka manu tēvu uzaicināja piedalīties Druvienas latviskās dzīves ziņas nometnē. Forša nometne, vēl joprojām viņas notiek un aicinu visus pieteikties. Diemžēl tās vietas izķer nu, ļoti ātri, bet ja sanāk pieteikties, nu tiešām kolosāli un es iesaku. Man tēvs tātad uzaicināja tur piedalīties un kā daudziem nometņu skolotājiem, viņam bija tā privilēģija paņemt savus bērnus līdzi. Un tad arī bērniem ir forša nometne, dzīvoties, darboties un tā tālāk. Un tur es izdomāju, ka uz istabiņas priekšnesumu es varētu iemācīties spēlēt kokli. Draugi man pamācīja pirmos 3 akordus, un tad pirmā dziesma, kuras iemācījos, bija Timsiņš goja, es par Timso nebadoju, es par Timso nebadoju. Nu šādi te, tad es mācījos un nometnes beigās jau bija iemācījies. Aizbraucu mājās un kaut kā man tā koklis lieta bija aizķērusi. Es paskatījos, kas tad ir atrodams YouTube'ā un atradu koklētājus tādus kā Kārlis Irgens, Latvīda Cirse, Laima Jansone. Un kaut kā es diezgan ātri uzķēru to koklēšanas sajūtu un jau uzreiz sāku spēlēt principā kaut kā šitādē. Nu it kā neritmiski un nepareizi, bet nu skanēja jau forši un tā es spēlēju kādu gadu, darbojos, spēlēju, pamazām attīstījos un tad pamazām es sāku spēlēt
uz ielām, trenēties spēlēt tur. Tas bija ļoti foršs laiks. Un pēc šķiet, ka kaut kādu pusotru gada es pieteicos tādā interesantā avantūrā. Bija tāds šovs Latvijas zelta talanti. Nu, nezinu, kas man tur dīdīja pieteikties, bet pieteicos. Un man par milzīgu pārsteigumu visiem patika, visi bija sajūsmā. Un šķiet, ka beigās es nonācu finālā un paliku ceturtajā vietā. Kas man likās, nu priekš koklis, milzīgs sasniegums. Pirmo reizi spēlēju kopā ar virtuozo koklētāju Laimi Jansoni. Nu, tas bija kaut kas absolūti apbrīnojams. Man šķiet, ka video no šī konkursa vēl joprojām ir pieejams. Nu, sen tas bija, sen, bet, nu, jauks laiks. Tajā vasarā es iestājos ar mūzikas akadēmijā. Un tad sākās tā īstā mācīšanās, sākās īstie koncerti, nopietni mācīšanās, darbošanās un pamazām tā kā attīstījos priekšu. Iesaistījos dažādās grupās un līdz ar to tā koklēšanas bagāža, kas man pirms tam bija bijusi nu, pavisam maza, jo es spēlēju vien pāris gadus, auga ļoti strauji. Un tad cilvēki man sāka prasīt, vai es nevarētu mācīt, vai es nemācu, un tā. Diezgan ilgu laiku es atbildēju par to, ka es nemāku mācīt, es nemācu, un es pats īsti vēl neesmu iemācījies un apguvis tik labi, kā man gribētos. Bet tad bija viena grupiņa ar cilvēkiem, kuri teica, nu, klau, rekur, mums ir, mēs esam 5 cilvēki, mēs esam speciāli nopirkuši savas kokles, mums ir jau norunāts laiks, mēs varam pielāgoties ar laikiem, mums ir vieta, mums vajag tikai kādu, kas mācītu. Nu, tad es kaut kā ļāvos pielausties šim te interesantai avantūrai, un tā mēs visi kopā mācījām un mācījāmies. Nu, sanāca tā, ka tā pirmā pieredze ar to mācīšanos neizdevās izcili sekmīga, bet, nu, es centos, un tajā vasarā bija tā, kad sanāca vairākas meistarklases, un es kaut kā biju uzķēris to sajūtu, kad, ir forši, kad es parādu kaut ko, un cilvēkiem sāk sanākt, viņi sāk darboties, un ir tas prieks par to, ka tu parādi, un atskan tas pirmais, otrais, trešais akords, ka viņi ir vienkārši spēlējami un ātri cilvēki tiešām apgūst un radās tas prieks. Tad, nu, rudenī es izsludināju šoreiz nopietni, ka es gribētu mācīt citiem spēlēt kokli. Un man par lielu brīnumu atsaucība bija tiešām liela, pieteicās, man liekas, kā 20 cilvēki, es tiešām nebiju gaidījis, un tad, nu, tādā veidā mums sākās šīta darbība. Tas bija rudenī, pēc tam pavasarī šo te, ko es biju pa sezonas laiku iemācījis, mēs apvienojām vienā foršā kolosālā koncertā, kuram nosaukums bija Kokļu mešs. Es atceros, ka to nosaukumu es domāju ilgi un dikti nevarēju saprast, kas un kā. Un tad kaut kā ar mēnešiem domājot, atnāca šis te nosaukums Kokļu mešs. Un pēc tam nākošajā vasarā nebija daudz jautājumu un Kokļu mešs palika par šīs Kokļu skolas nosaukumu. Nu, tādā veidā es pats nonācu līdz koklei, un tādā veidā es izveidoju šo te skolu. Un tad tālāk mēs ar katru gadu jau esam auguši, un tas nebūtu iespējams bez jums, bez brīnišķīgiem koklētājiem, bez lielas atsaucības un atbalsta no tuvajiem cilvēkiem. Un milzīgs prieks par to, ka šī te koklis darbošanās aug un plēšas plašumā. Skatieties, šobrīd Latvijā spēlē pie mums jau aptuveni 300 cilvēku, kas ir vispār sākumā likās absolūti nereāls skaitlis, un
tā enerģija tiešām ir jūtama. Un pamazām mēs ejam arī ārpus Latvijas, kas arī priecē. Nu, tāds ir stāsts par to, kā es nonācu pie koklas. Un nākošajās reizēs noteikti būs arī video par kādiem no citiem mūsu komandas biedriem. Un palieciet, sekojiet, spiediet patīk, dalieties ar saviem draugiem un tiekamies nākošajā video! Dienas mēs žagāju, itnenieka neredzēj. Dienas mēs žagāju, itnenieka neredzēj. Kad iegāju trešo dienu, ieraug zelta ozolim. Kad iegāju trešo dienu, ieraug zelta ozolim. Lai veicas.